kādreiz mums krāsošanā vienā telpā notika gan pulvera krāsošana, gan šķidrā krāsošana. Bet tas viens process viens otram traucēja. Un tad vienā brīdī mēs nolēmām nodalīt pulvera krāsošanu atsevišķā telpā. Mēs bijām sakārtojuši procesu un sapratām, ka īstenībā pulvera krāsošanu mēs pilnībā nenosplogojam. Tas ir neizmantots resurss. Un tad mēs izlēmām vairāk pastāstīt par šo te pulvera krāsošanu, lai piesaistītu jaunus klientus un pilnībā nosplogotu pulvera krāsošanu, ko esam iekārtojuši. Tajā pusē notīra, ar elektrostatiku uzklāja virsū pulveri un tad iebīda krāsnī, kurā ir 200 grādu temperatūra. Tad tas pulveris izkūst un veido ļoti cietu un noturīgu slāni. Tad mēs pagaidām, kamēr viņš atdziest un līdz ko viņš ir atdziest, viņš jau ir nodžūvis gatavs lietošanai. Un tā atšķirība arī ir tāda, ka šķidrā krāsa ir jānožūst sākot no vienas stundas līdz vairākām stundām, varbūt pat sutkām. Šeit līdz ko detaļi ir atdziest, viņa ir gatava un ar daudz noturīgāku slāni kā šķidrējām krāsai. Mūsu pulvera krāsošanas kamera ir metrs reiz divi, reiz trīs. Tas nozīmē, ka lielākais detaļas izmērs, ko mēs varam nokrāsot, ir 1 metru plats, 2 metrus augsts un 3 metrus garš. Bet konkrēti šos te mēs vakardien nokrāsojām 175 pār pa 170 gabaliem. Un pulvera krāsa atšķirās arī ar to, ka var dabūt dažādas, piemēram, relief krāsas. Padausti roku kaut vai. Gan metālisks spīdums, gan citi viņi sauc pa samtainu grubuļumu, citi sauc kā smilšpapīrs. Un viņi var būt arī matēti. Viens un tas pats tonis var būt dažāda spīduma matējuma. Piemēram, re, kur ir melns matēts.